lielo pilsētu bombardē dienu un nakti, pārtikas vairs nav. Visi ved bērnus kaut kur prom uz laukiem, pie vecākiem vai radiniekiem, vienalga kur, vai svešiniekiem. Tad tev atliek viņš sūtīt pie svešiniekiem, vienalga kur. Tie ir jūsu mazdēli. Mazbērni? Es viņus pat nepazīstu, cik viņi ir. Palāk pārvalgi, balti krekli, lakotas kurpes. Es jums iemācīšu dzīvot. Jūs esat kucas bērni! Vairāk mēs kāds kucas bērni! To atnesām, jo jums tas ir pilnīgi nepieciešams, ja? Tas kas ir viss. Paldies! Es jūs nekad neesmu visi. Šāds novērtējums jūs varētu pasargāt no daudzām nepatikšanām. Es gribēju viņu noslīcināt, nevarēju. Ja? Gribu, lai es to izdaru? Tu varēsi? Jā, es varēšu. Es esmu slīcinājis. Pēles kāds kucēns. Vēlas nav tas pats. Gribu, lai es to izdaru? Nē, tagad nē. Tagad nē, tagad ir pavēlu. Kas notika? Es neko neatcerties. Es kopš vīrnāvu sārstējos un tās zeles šausmīgi ietekni atmiņu. Es atradu jūs mājās no kafēnītes, bet, ja jūs lietojat zāles, jums vajadzētu atturēties no alkohola. Es pat nevaru iedomāties, ko es esmu pārdzīvojis. Es varu kāpt augšā te, ja? Kāp augšā, grib kāp augšā. Jā, es varu iet manā istabā, arī tad, kad mans nav mājās, dzirdē? Varu lasīt lielu enciklopēdiju, nu to. To arī, to var bībeli lasīt, to var vārnīcu lasīt, lasīt, ja grib lasīt, ja? Bet vārnīcu tu nelasīsi, tu kucis bērns!